Re! Viss ēters ir te! Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs uzsāks šī gada jauno mākslas sezonu ar 5 krāsi atšķirīgām izstādēm. Latvijas, Lietuvas, Igaunijas un Vācijas mākslinieku darbi dažādību izpausmes līdzekļos un vēstījumos. Izstāde Micēlija ir starptautisks mākslinieču projekts, kas apvieno 5 vācu un 5 latviešu mākslinieces. Šis projekts ir par tīklošanos, sadarbības veidošanu, dažādu sieviešu mākslinieču interesējošo tēmu, atradīšanu caur dažādiem mākslas mēdījiem. Ieraugot vienreiz dažādas sēņu formas, es iedomājos, cik forša tā vieta ir priekš gulēšanas. Un tad mana darba daļa saucās drošā vieta, un tas ir par to, ka daba man ir tā drošā vieta, kur es jūtos labi. Es gribēju ievietot tādu sievietes figūru pasakas tēlu veidolā, ar sēnes cepuri spēlējoties Ingrīdas pasaulē. Es gleznoju arī uz lietotiem audumiem, veciem dvieļiem, lina palagiem, darbi tapa pērn esot rezidencē šeit. Nu, tas micēlīs, nu, tas jau ir kaut kas tāds pavisam it kā netverams kaut kur dziļumā. Nu, un tā arī mūsu tandēms izvēlējās, ka vajadzētu šo te pirmu vielu no dīķiem, no ezeriem, kur, no kurienes viss nāk. Šī ir kā upe, ļoti skaista vieta Amerikas Savienotajās valstīs. Šo kalnu izveidoja no zemes, kur Guna dzīvo, jo viņa bieži glezno ezeru dažādus ūdeņus. Tās lielās ir upenes. Arī projekts X ir vairāk cēlienu mākslas notikums, kurā dažāda nozara radošās personas tika aicināts strādāt pāros pie kopīga mākslas darba. Rotko centra ziemas sezonā skatāmi divi jaunākie projekti – X brīvā telpa un X ego. Turpat blakus iekārtota Latgales reģiona mākslinieces Agras Ritiņas personāla izstāde Kronis. Kronis tajā ziņā, ka mākslinieca Agra Ritiņa, kaut arī viņai ir izteikta ainavu gleznotāja, plenēra mākslinieca, viņa brīnišķīgi spēlējas ar lapkotku galotnēm, ar krūmājiem, kuras samērā minimalistiskās ainavās viņa ienes kā tādus kroņus. Savukārt igauņu fotogrāfa, ilustratora un grafiskā dizainera Andresa Adamsona izstādē Tūkstošu sapņu jūra tiek attēlots ūdens. Tas, kas viņu interesē šai izstādē, ir cilvēka tieksme pēc miera, pēc bezsvara stāvokļa, pie atgriešanās, pie kaut kādiem sevis izzināšanās dziļumiem. Pavisam citāda ūdens izjūta uzvirmo lietuviešu keramiķas Milēnas Pirštelienas darbos, grimstošās pilsētas plūdi un trauksmes sajūta. Laikam tas pārsteidzošākais ir tas, cik ļoti tas materiāls ir dažādi izpaudies. Tas ir gan grafisks, gan skulpturāls, gan monumentāls. Atgādināsim, ka Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs atrodas Daugavpils cietoksnī, kas ir pēdējais bastiona tipa cietoksnis pasaulē. Pavasarī tur gaidām keramiķa Pētera Martinsona mājas atklāšana. Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.